Re, viss ēters ir te! Mēs deviņi bāliliņi, jā. Dzirdēts, varbūt dzirdēts šāds opusa nosaukums, bet trakoti garš tas ir. Bet saskaldīsim daļās un par Iļģiem un par viņu veikumu. Visu plašāk zinās stāstīt Ilze, tad viņai arī dodām vārdu pašlaik. Ilze, labrīt! Labrīt, grupa Iļģi šogad svin savu 40. Jubileju, un šorīt viņi ir pie mums Latvijas televīzijā un arī vairāk pastāstīs par to garāko dziesmu. Labrīt, iepazīstināšu Ilga Reizniece, Māris Muktu, Pāvels Gatis, Gaujenieks, Mārtiņš Linde un Egons Kronbergs. Vēlreiz labrīt! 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 Nu kā pirmais tāds pirmais vēstnesis no digitālā albuma ir singls Vai tu mumsim līdzināksi, tāda labi padarīta darba sajūta, vai tā var teikt? Labi padarīta darba sajūta, kas Ilga sākums bija pirms 2 gadiem šai labi padarītai darba sajūtai. Īstenībā jau pirms 40 gadiem. Zināmā mērā. To nevajadzēja teikt. Jā, tiešām, mēs ilgi domājam par šās garākās dziesmas ierakstīšanu, jo kopš tiem laikiem, kad iznāca mutanīte man vienai māsiņai, kur skanēja maziņš gabaliņš no tās garākās dziesmas, un man personīgi tās bainas sajūta neatstāja, ka būtu jāiespēlē visa dziesma, bet nebija laika nekad. Un tā nu sanāk. Negribas teikt pateicoties pandēmijai, bet patiesībā tā sanāk, vai ne? Jā, būtu interesanti uzņemt dziesmas antoloģiju, kas sākās pirms 40 gadiem. Tieši 81. Gadā mēs šo dziesmu sākām spēlēt, un pēc 40 gadiem esam nobeiguši. Vai arī pilnīgi dokumentālo filmu uztaisītuši. Jā, un viņi ir tiešām gari, un tāpēc arī uzreiz nevar radio laist visu pusstundu. Tāpēc mēs nedalījām pa gabaliņiem, un viens fragmentiņš sāk skanēt šodien. Un Iļģu sociālos tīklos var atrast. Jā, tātad jaunais albums tapis 2 gadu garumā. Cik stundas tas varētu būt? Vai tas būtu grūti saskaitāms. Mums ir arī unikāls tas, ka ar pandēmiju ievieš, ka nevarējām savstarpēji bieži tikties. Tātad faktiski ieraksts tapa gan Rīgā dažādās vietās, gan Langstiņos, gan Jūrmalā. Un tad visi sanāca kopā un sakopots visu vienu vietu. Tātad interesants pasākums, ko darīt vakaros, nevis ieslēgt televizoru, bet nu, pamuzicēt, taisīt aranžējumus un ierakstīt kaut ko. Tātad garākā dziesma latviešu folklorā. Cik tad tur to pantiņu ir? 65 šim variantam. To variantu 65. Ļoti daudz. 65, jā. Tā bija, Māri? Jā, bet ņemot vairāk, ka teiksim, pēdējo divrindi atkārto ļoti bieži, tad sanāk vēl vairāk, tad sanāk tūp pie 100. Jā. Tad man jājautā, kā ir ar aranžējiem tik garai dziesmai? Nu, mums ilgi pagāja laiks, kamēr mēs izdomājam, kā darīsim. Varētu jau tā mierīgi visu meditatīvi tā nospēlēt visu pusstundu, bet tad mums liekas, ka cilvēki iemiktu. Tāpēc mēs izšķīrāmies pa citu soli. Jā, mēs arī ikdienas ritmas un kā mēs paši katrs dzīvojam, mēs esam tomēr 5 individuāli unikāli cilvēki. Tāda katram savu skatījums un tā to, lai klausītāji novērtē un bauda. Jāpiebilst, ka arī viesmākslinieki daudz, gan dziedoši, gan spēlējoši. Šī ir svētku nedēļa. Kāda varbūt jums ir noskaņa šonedēļ un kopumā sagaidot arī un svinot Iļģiem 40 gadu jubileju? Ņemot vērā, ka beigusies mājasēde, tad ir pozitīvs skats un tāda gaiša cerība, ka viss būs ļoti labi. Ilgi jums? Nu, tieši tā. Es jau gatavoju ēdienu kārtu svētku brokastīmu, beidzot atklā visa lielā ģimene varēs sanākt kopā. Jā. Tāds labs, patīkams atkal satikšanās laiks gan ģimenei, gan arī jums kā grupai kopā. Un šorīt mēs arī dzirdēsim nelielu fragmentu, ja, no šīs garākās dziesmas. Jā, mēs nu pareizi pašu saprot. Sākumu, to mierīgo sākumu. Pēc tam, ka notikums sāks vēlties, to mēs nevaram izpildīt tik mazā sastāvā, bet pats sākums lai skan, jā. Lai skan. Ikrītiņu maldīgā
ja puru malarītiņa, puru malarītiņa. Ei, māmiņa, aplūkoti, ko dar mūsu malējiņa, ko dar mūsu malējiņa. Vairā dzirnā vēņas, nedzied pat te malējiņa, nedzied pat te malējiņa. Nāk māmiņa atpakaļ, asariņas lausi. Asariņa slaucīdam. Vaļā durvis, vaļā logi, tautas māsu aizveduši, tautas māsu aizveduši. Balēlīņi aunaties izabākos, aunaties izabākos. Velciet lūšā kāžu acīņi, joziet zaļu sobentīņi, joziet zaļu sobentīņi. Lieciet cauņu cepurītes, sagalojat tīkumēlītes, sagalojat tīkumēlītes. Dzenat tiesi pēc māsīņas vainā dzīņa, pēc māsīņas vainā dzīņa. Paldies par šo nelielo ieskatu garākajā dziesmā un vēlreiz mīļi sveicieni jubilejā un, protams, arī gaidāmajos Latvijas svētkos. Un paldies, ka šorīt atradāt laiku un atnācāt un viesojāties. Paldies, ka esam.